parādīt sevi un iepazīt citus. Šāds visnotaļ vienkāršs, taču augļus nesošs vadmotīvs vismaz divreiz gadā pulcē madoniešus, dodot iespēju izbraukuma seminārā iepazīt gan pašmāju, gan visas republikas turisma pakalpojumu sniedzējus. Turisma pakalpojumu sniedzēju kompānijām, ja? Tas ir ļoti būtiski, ja? Jo jūt to biedra plecs un jūt, cik te labs gaiss ir un labas attiecības visiem un sena pazīšanās. Un paldies Sanitai par visu to organizatorisko būšanu. Ja? Jo vienmēr ir tā, ka tu vari kaut ko labu ieraudzīt gan priekš sevis, ja, gan citiem, ko pastāstīt un arī ieteikt tiem, kas pie manis atbrauc, lai viņi atbrauc uz šeieni, ja, un otrādi. Apskatām viens otru piedāvājumu, protams, arī ļoti daudz visādi praktiskas dabas jautājumu, ko tā ir iespēja pajautāt, gan tur tehniskas lietas, gan apsaimniekošanas lietas, visas jādas, nu, lietas šajās reizēs tiek noskaidrotas. Piemēram, šobrīd mēs esam ciemos pie Mārtiņa, IK kvadriki, kas atrodas pavisam tū Madonai, un šeit ir iekārtota tādā, nu, skolēnu, es teikšu, populāra atpūtas vieta, kur var skolēnu klases pasūtīt savu tādu brīvā laika pavadīšanas vietu. Mārtiņa ģimenes izveidoto atpūtas vietu un salīdzinoši reto iespēju izbraukt ar kvadracikliem jau sen atpazīst tālo aiz novada robežām, taču vēl košāk viņš iezīmējies ar neparasto mucu vilcieniņu un alaži jaušamo optimismu, kas Mārtiņu pavada arī šoreiz. Vaig labi, kad ir daudz cilvēku, jo vairāk cilvēku, jo kāds kaut ko ierauga, kas viņam iepatīkās, un viņš noteikti atgriezīsies te vai ieteiks draugiem. Uztaisījās viens kvadracikliņš, vēl viens kvadracikliņš pirtiņa. Viss ir tā pamazām būvēts un taisīts. Tas nav tā, kad viss tiek sakombinēts kopā tā kā lielā parkā, un viss ir pamazām. Bet kā ir šobrīd būt turistma pakalpojumu sniedzējam? Kaut kāda artava nāk, teiksim tā, kad kā hobija biznesā pietiekoši. Te viss tā pamazām notiekās, un tāpēc arī ir forši. Lai forši galvenais. Būtiski, ka šāda veida izbraukuma semināri Madonas pusē tiek organizēti jau vairāk kā 15 gadu garumā, un alaži ir guvuši ļoti lielu turisma pakalpojumu sniedzēju un kultūras darbinieku interesi. Pirmkārt, tu iegūsti pieredzi, cilvēks pasaka tādus vārdus, ko tu nekad pats neizdomāsi, jo viņš ir izgājis to skolu dabā ar cilvēkiem runājot. Un pat man galva tagad ir putra, atbrauc mājas, čau, ideja kolosāla. Mēs varam arī kaut ko līdzīgu, nevis nozagt, bet uzdarīt labāk. Un līdz ar to es garību arī lai pie manis atbrauc. Tikšanās ar Andreju viņa maizes ceptuvē paredzēta jau rudens pusē, taču šoreiz ikvienam bija iespēja klātienē satikt koka vilnas meistaru Ritvaru Toču, par kura prasmi atdzīvināt centēju tradīcijas ieinteresējušies jau tālo aiz Latvijas robežām, iepazīt novada viesumāju plašo piedāvājumu, uzzināt, ar ko īsti nodarbojas Sauvaļas putnu rehabilitācijas stacijā, kā arī nobaudīt kazu saimniecības Burkānciems alaš smaidīgo saimnieku ražoto īpašo kamambē. Sieru, un ļauties ļoti retajai iespējai klātienē redzēt podnieku dumpju darbnīcas cepļa atvēršanas svētkus. Kā vērtē paši dalībnieki, diena izdevusies godam, un jau šobrīd tiek gaidīts atkal nākamais izbraukuma seminārs. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.